Koncertzāle Lielais dzintars aicina skolēnus iepazīt vienu no simfoniskās mūzikas pasaules hitiem Sergeja Prokofjeva muzikālo pasaku Pēterītis un Vilks. Muzikāli izglītojošais stāsts aktiera Egona Dombrovska lasījumā Agri no rīta Pēterītis atvēris vārtiņus, izgāja zaļajā pļavā. Un Liepājas simfoniskā orķestra skanējumā bērniem mācīs saklausīt dažādu instrumentu skaņas un sasaistīt tās ar putnu un dzīvnieku tēliem. Pirms koncerta skolēni varēs iepazīt diriģentu Kasparu Ādamsonu. Es esmu diriģents Kaspars. Kas ir diriģents un kāpēc tās ir vajadzīgs? Kurš kopā ar koncertzāles gariņu pastāstīs par diriģenta nozīmīgo lomu un to, kā vienā simfonijā savaldīt neskaitāmos orķestra instrumentus. Koncertprogramma ir iekļauta kultūrizglītības programmā Latvijas Skolas Soma. Vairāk informācijas rakstot uz e-pastu.